Mēs zinot, ka tās lietas jau tiks pateikts. Mēs tikai tas svarīgi. Nu, ok. Tad viens, ko mēs domājam, ka ir ļoti būtiski, mēs arī teiksim ar tādām funkcijām, ka viens ir ļoti būtisks, tad tas portāls ir vieta, kur tu vari izsludināt tālu būtībā par jebkādu tēmas, kaut vai no tāda brīža, ka tev, un teiksim arī kā tev iepriekš minēts, kur var būt kaut kāds rāmis, kaut kāda forma, kad iziet no tās stadijas, varbūt tu esi stadijā, ka tev nav vispār nekāds idejas, bet tu gribi kaut ko darīt, un tu vari uztaisīt idejas tālu, teiksim, par tēmu, kaut kādu ļoti konkrētu, par sniegu, par salmiem, par kaut ko konkrētu, teiksim. No sākot no ļoti nekonkrēta līdz jau ļoti konkrētām, tas būtu viens. Arī tas, kas te šeit tik izskanēja, ka tas varētu būt ierobežots kaut kā laikā, tomēr, lai tas nenotiek, tu neievēlkās un neaiziet kaut kur tālu, kad ir kaut kāds konkrēts noteikts laiks, kad tā talpošanās beidzās un katrs droši vien kaut kā to var noteikt. Un tad piebildu par to ierobežoto laiku, arī tā kā viena talka ir ierobežota telpa, tur jāstāsta, lai cilvēki grib tai telpai piederēt, lai viņi jūtās droši. Ka viņi var tur dalīties savu, varbūt jau uzgatavu projektu, vienkārši jādomā, kā to visu. Sasaistot to otro, to pirmo, doma arī bija, ka cilvēki var paši izplatīt informāciju par to, ka viņiem tikai gaidīt, ka cilvēki paskatīsies šajā portālā, bet arī, ka viņi paši var izplatīt, lai būtu maksimāli mazs darāmā darba tiem portālu uzturētājiem un maksimāli liela cilvēku iesaist. Un ar visiem saviem esošiem sociālajiem tīkliem. Un tad trešais bija tas kuršers un princips, ka... Tā bija mūsu grupa vispār, fermas grupa. Jā, tādā fermas ideja, kad kā mēs nonācām viens tāds variants, kad tu, lai pats saņemtu kaut kādus feedbackus savai vienalga talkai, ko tu esi izsludinājis, ka tev pašai vispirms ir jāaiziet un kādam jāiedod, kur kāds cits tev novērtēs, ka tad, kad tu esi saņēmis no cita kaut ko, vai kad tu esi devis kādam citam, tad tu vari sākt pretendēt arī par tev kāds to. Tas bija viens tāds. Tas couchsurfing kā princips, ka sākumā tu ielaidi kādu. Nav svarīgi. Tu pasaki paldies kādam citam, un tad tev atverās par iespēju, ka tev kāds teiks paldies, ko tu, protams, gribi. Lai tevi vērtē visādi labi. Un to, ko tu dod uzlabojumus citiem, lai tev par to arī ir pretim kaut kas. Katrs profils tur var būt saistīts uzreiz attiecīgi ar citiem tīkliem. Jo viena doma, kas mums izskanēja, ir tas, ka šis viss ir par tādu uzticību savstarpējo, veicināt savstarpējo uzticības ar cilvēkiem, un tas ir fundamentāli svarīgi, lai tas viss notiek. Tad tie profili ir īsti kaut kā ar Facebook, arī Twitter, kas parādījās iepriekšējā. Un tas, es domāju, arī sasaucās ar to CV ideju, ka tas uzkrāja to sociālo kapitālu. Mums īstenībā diezgan daudz, kas sasaucās ar iepriekšējā Jā. Kopumā. Un vēl, ka doma par to arī to otro, ka telpa ir ierobežota telpa, kas man šķita interesanti, ka tu, piemēram, esi reāli daudziem cilvēkiem palīdzējis uzlabot idejas, un tu esi iegūs uzticību. Tad tu vari kaut kā vieglāk piekļūt šeit telpai, varbūt neiesniedzot pat savu ideju, vienkārši spējot tur ienāk apstīties, jo tu jau zinātu, ka tu esi labais. Tas, kas mums arī sasaucās ar iepriekšējo grupu, kad tu, teiksim, tā bija vēl viena ideja, ka, teiksim, līdzīgi kā datorspēlēs, teiksim, lidmašīnām tur ir spēks, tur ir dzīvības, vai tur šī, vairogi, kaut kāda līmeņa, ko arī, teiksim, tādā veidā var sadalīt, ka, teiksim, viens tur ir spēcīgs ideju vienkārši došanā, cits ir atkal spēcīgs, viņam tur ir varbūt mazāk dotas idejas citam, bet vairāk pats ir realizēs, cits atkal vairāk varbūt tikai kaut kur līdzdarbojas kā realizētājs. Un tad katram tas profils veidojās, iziet no tām viņa spēcīgām pusēm, kad cilvēks katrs var ļoti, tas ir labs ideja devējs, tas ir labs realizētājs, tas ir labs tur menedžers kaut kā tā. Tas bija ļoti arī, mums tikai bija tas vizuālais profils, bet tāds tā kā stabili redzēt kā profilā. Jautājumu, kāda doma par tām atsauksmēm, vai tās atsauksmes varētu sasaistīt ar tiem punktiem vai lapiem? Jā. Katrā ziņā ir baigi forši pamosties no rīta un redzēt, ka 3 cilvēki pateikuši tev paldies par to, ko tu esi viņiem devis. Tikai nav ieskaitījuši tev. Jā. Es domāju, ir tehniski, varbūt tā Latvija, bet es nav varbūt vajag punktus, nevis vārds, lai gan arī starptautiskās atbalstības un arī, nav tā piesaist naudai. Ieteiksim, dot punktus un papildus var iedot komentāru.
Jā. Kad tas piespieši novērtēt, bet tas feedbacks ir kā tāds. Jā, mēs arī zinām, ka to, kas bija pirmā grupā, ļoti labi doma par to, ka man patīk, kad ir tie kvadrātiņi, ka tu vari vizuāli redzēt, kādā stadijā vai kas tev vēl vajadzīgs. Tā. Jā, keep it like